Sveicināti RTV skatītāji! Šajā namā strādā cilvēki no visas Latvijas un pārstāvēts ir katrs mūsu zemes novads. Esmu pārliecināta, ka ik viens no 100 deputātiem ir ne tikai savas valsts, bet arī sava novada patriots. Šovakar raidījums deputāts Tūplānā iepazīstinās ar cilvēku no Latgales puses, kuram ir lieli un cēli sapņi. Atjaunot Preiļu pili un lai viņa 4 bērni palikta dzīvot Latgalē. Šī vakara Tūplānā deputāts Aldis Adamovičs. Absolvējis Latvijas Universitātes geogrāfijas fakultāti. Strādājis par sporta un geogrāfijas skolotāju Preiļu vidusskolā. 10 gadus bijis Preiļu pamatskolas direktors. 8 gadus vadījis Preiļu novada pašvaldību. Bijis Latgales plānošanas reģiona vadītājs. Liels sava novada patriots. Latgale izsenis bijusi katoļticības tradīciju glabātāja un turpinātāja. Arī padomju laikos, kad baznīcā iešana notika pa pusē legāli. Parasti svētdienās, tad, kad negāju uz baznīcu, tad arī vecmāma lika skaitīt pāterus, un tur pulkstens 12. Bija, teiksim, pusstundu. Tas jādara. Jūs visi tā paklausīgi, jā? Cik paklausīgi, bet bija jādara vienkārši. Un, tad, kad jau paaugāmies lielāki, tas arī interesē, ja, kaut kādā veidā, jo es jau domāju, ka tie baznīcas baušļi, kas ir 10, ja, un dieva baušļi 10, ja, kas, viņi jau neko sliktu nemāca, viņi kaut kādos rāmjos satur cilvēku, un ja tu viņus ievēro, tad es domāju, tas tikai tā pozitīvi un labi. Alda vecāki regulāri apmeklēja baznīcu, un šo tradīciju ievēro arī Adamoviču ģimenes nākamās paaudzes. Bērni kopš mazotnes tiek radināti pie katoļticības un tās rituāliem. Pie pirmās komunijas bijusi gan meitene, Ieva, 7. Klasē mācās, gan Mārcis, puika, un vecākais puika Jānis, kas jau Rīgā dzīvo un strādā šobrīd. Mazais šobrīd gatavojas, viņam pavasarī atbildīgs laiks, šobrīd jāzina tās lūkšanas galvenās tur. Un tad tās pirmā komunija ir paredzēta maijā vai jūnijā, tad ceram, ka kopējiem spēkiem arī kaut kā izdosies. Būdams Preiļu pamatskolas direktors, Aldis nolēma dibināt ģimeni. Tā kā kundze Lolita arī bija pedagogs, naudas jaunajai ģimenei bija tik, cik bija. Tomēr materiālais stāvoklis Adamoviču ģimenes prāt nedrīkst būt noteicošais bērnu skaita izvēlē. Galvenais, lai pietiek. Es atceros, ka divus vai pat trīs laikam bija viena mirkli, kad jāvēt uz bērnu dārzu un ceļš ziemā, kad tev ir kaklasaita, balts kraklis un tev jau vēl divi jāsadģērb, jānoģērb un jā, un kad tas ir katru rītu. Jā, protams, ir vieglāk dzīvot, kad tu esi brīvs un kad tev nekas nesaista, tieksim tā. Bet šeit, es domāju, to nevajadzētu saistīt ar finansiālo jautājumu. Negulētās naktis un ierobežotā personiskā brīvība, kamēr bērni pavisam mazi, ātri aizmirstas. Tā vietā stājas attiecības ar cilvēkiem, kuros ielikts labs pamats. Protams, ka reizums vecākiem nākas tā stingrāk pateikt, lai jaunatne saņemtos, jo mūzikas skola, tautiskās dejas un sportošana paņem lielu daļu bērnu brīvā laika un enerģijas. Aldis ir pārliecināts par daudzpusīgas attīstības nepieciešamību. Vakar zvanīja meita un viņš saka, tēt atbrauks, izrunāsimies. Viņai laikam pāris gadi palikuši mūzikas skolā. Viņa teica, ja tu atļaus, tad es gribu izstāties no mūzikas skolas un aiziet uz viegatlētiku, bet es teicu, labi, Ieva, runāsim, atbraukšu. Adamoviču ģimenei katram ir savi pienākumi. Vecāki pelna naudu un rūpējas par ģimenes locekļu labklājību, bet bērni atbild par mīļajiem ikdienas mājas darbiņiem. Ziemā sniegs jānotīra, vasarā zāle jānopļauj, trauki jānomazgā un jāveic citas vienkāršas nodarbes, bez kurām nekādi neiztikt. Šobrīd tas posms tāds iesācies, ka man šeit ir jābūt Rīgā, dienas 3 vai 4, jā, bet pašlaik ģimene, vismaz sieva saka, ka viņi īsti neizjūt, ka manis tur nav, jo man liekas šeit tas laiks diezgan ilgi velkās, tās 3-4 dienas, bet tur laikam tas ātrāk notiek, un tad es aizbraucu, man liekas atkal, ka tur ļoti ātri tas laiks aizskrien. Aizgājušais laiks glabā sevī daudz sirdī tuvu atmiņu.
gan par skolas gaitām, gan ārpus skolas nodarbībās piedzīvoto. Būdams aktīvs skolēns, Aldis komandējas pionieru parādi. Ierindas skates toreiz bija arī tur soļošana vadīja, un tur, es atceros, Dobelē bija fināla skata Republikas, un es kaut kā nepareiz komandas ievadīju to visu ierindas skati, tur kolonnās, un tur kaut kādi lielie priekšnieki pēc tam mūs tur lamāja. Populāri tolaik bija arī izteiksmīgās runas konkursi, bet Prēļu vidusskolas dramatiskais kolektīvs ļāva Aldim iejusties dažādos tēlos. Pašam tuvāks bija Blaumaņa nebēdnīgais Rūdis, tomēr vislielāko izaicinājumu meta – Šekspīra Romeo. Bija gan uztraukums tik nopietnu gabalu spēlējot gan nenozīmīgas kļūdīšanās tekstā, tomēr neskatoties uz visu, nospēlējuši 6 vai 7 izrādes. Es tad jau mācījos, studēju pirmajā kursā Latvijas universitātē, geogrāfijas fakultātē, un mani teātra kolektīva vadītāja Prēļos Skaidrīta Bērziņa uzaicināja šo galveno lomu. Es, protams, biju nobijies, pusgada mācījos tekstus, jo Džulieta mācījās vēl Prēļu pirmā vidusskolā, bet es jau biju students. Un tad vēl sanāca 89. Gada pavasarī, marta mēnesī, Tūksneša brauciens. Un tad man tur kolēģi, kas brauca līdzi Tūksnesī, lasīja pretī Džulietas tekstu, un es no galvas mēģināju lasīt Romeo tekstu. Ar pateicību un sirds siltumu Aldis atceras savu stingro un nepiekāpīgo latviešu valodas skolotāju, kurai pateicoties labi apguvis dzimto valodu un gramatiku. Šīs zināšanas noderējušas stājoties geogrāfos, kur konkurss bijis ļoti liels. Latviešu valodas sacerējums, kas tur bija un vēl, to mēs nokārtojam. Toreiz bija 5 baldēs. Tad uz 5 baldēm latviešu valodu sacerējumu, matemātiku uz 5. Nu, geogrāfijas neatceros, tur bija 3 vai 4, bet nu, mēs tikām pirmajā desmitniekā, abi 2 no 120 cilvēkiem, ko, nu, teiksim, kas startēja 50 laikam uzņēma. Nu, tā kā tikām budžeta grupā, nu, jāsaka pateicoties, laikam, zināšanām šajos priekšmetos. Topošajam geogrāfam lieti noderēja teicamā sportiskā forma, kas bija iegūta skolas laikā, vieglatlētikā un citās sporta disciplīnās. Ekspedīcijas ar gariem pārgājieniem augstskolas gados bija ierasta parādība. Visi, arī meitenes, dabūja izbaudīt, kā tas ir, kad pa Tūksnesi uz muguras jānes 2 spaiņi ūdens. Jo tu aizies 7 dienas, it kā nav akas nekur un ūdens. Un tur ūdens norma bija 250 grami dienā. Mazgājāmies ar tādu krēmu, berzām sauso rokas un seju. Un tad, kad mēs kaut kādas 4 dienas esam gājuši, izrādās aizējām, tur tāda oāzīte, kamieļi ganās un tur ir aka. Un tad kā mēs to ūdeni lējām ārā, kurš jau bija ar zilajiem graudiņiem, ar kāliju permanganātu, lai infekcija kaut kāda nerastos. Mēs ar tādu nožāli lējām to ūdeni, jo nu pat ir svaigs dabūts un zarāms un garšīgs. Tā ka interesanti bija. Barikāžu dienās taisni bijuši Urālu kalnu ziemeļu daļas pilsētā Intā, kur dzīvojušas latviešu ģimenes no Jelgavas. Viņa aizveda mūs arī uz kapsētu, kur nu, tā emocionāli bija taisni taisa barikāžu dienās, jo mobilo telefonu jau nebija, mēs nezinājām, kas notiek taisni šeit. Bet biļetes toreiz jau bija nopirktas, un tur taisa kapos bija tāds, nezinu, to bija atļāvuši padomju vara, bet bija uzcelts piemineklis. Latviešu tautumeita un apakšā bija dzimtenei uzraksts. Nu, tas tāds emocionāls brīdis bija. Šī ceļojuma pieredze lieta noderēja pēc augstskolas beigšanas, sākot strādāt par geogrāfijas un arī par sporta skolotāju Prēļu vidusskolā. Pirmo gadu vēl pa cik 5. Kursu tad nebija audzināmā klasa, un pēc tam 93. Gadā man iedeva audzināmo klasi. Un tas kurios 93. Gada augustā mēs aizbraucām uz Krīmas kalniem, pārgājienu arī. Un kaut kas sanāca, kad vilcieni tur aizkavējās, un es 3 dienas nokavēju skolu. 1. septembrī, jā. Un tad es zvanu tam direktoram, es saku, Jānis, es nevaru vilcieni, kaut kas tur notiek. Nu, bērni bija atnākuši 1. septembrijā ziediem, pēc tam 2. septembrijā ziediem, un es ierados 3. septembrijā pusdienlaiku, un tad jau 3. dienā daži bez ziediem. Darbu skolā Aldis atceras kā radošu, piepildītu un interesantu laiku.
Bērni katrai dienai esot piedevuši citādību un vienmēr nācies būt modram un atjautīgam. Es jau ģeogrāfijas stundās arī mēģināju vairāk rādīt gan tos arī savus braucienus, arī dažādas vairāk varbūt filmu fragmentus un vēl, jo 90. Gadu vidū jau tas materiāls skolās bija ļoti tāds nabadzīgs arī. Nu labi, kartes, grāmatas, bet kaut kāds tīri vizuālais. Kad Prēļu vidusskola tika reorganizēta, Aldis uzņēmās pamatskolas direktora pienākumus. Arī šo izaicinājumu toreizējais skolotājs pieņēma ar prieku un bija gatavs lieliem darbiem. Es jau vadīju skolotājs Ziedu laikos, kad Prēļu pirmajā pamatskolā bija pāri 1000 bērnu. Šobrīd ir 500 tikai. Tad, nu, tas nozīmē, ka 12 gadiem ir samazinājušies apmēram uz pusi. Un tad bija tas, tur bija telpa pārblīvētība un tādas problēmas. Mēs tur piebūvi kaut kādā veidā uzcēlām ar jaunu ēdnīcu, ar bibliotēku modernu, ar garderobēm. Pabeidzām sporta zāli lielu, kas ir lielākā šobrīd, nu, tur, teiksim, rajona robežās. Tāpat kā skolotājs, arī kā direktors Aldis bija demokrātiskā vadības stila piekritējs. Viņam bija svarīgi, lai kolektīvā visi justos labi. Arī tais gados, kad skolotājs un direktors bija, arī popielās paši piedalījāmies un esmu es tur gan Boniem ansambli tur tālojis, gan labvēlīgo tipu Fredi tur un vēl daudzas dažādas lietas. Ja? Un skolēniem tas patika un parasti arī jaunie gadi notika skolotājiem, kad mēs tur vai es arī bieži vadīju vai iestudējām kaut kādus tādus. Nu, ne gluži Romeo un Džuljetas, bet arī kečus kaut kādas. 10 gados apgūtās prasmes pildot Prēļu pamatskolas direktora pienākumus vēlāk noderēja kļūstot par Prēļu novada pašvaldības priekšsēdētāju. Vērienīgo ieceri atjaunot Prēļu pili un parku aizsāka pilsētas mērs Aldis Adamovičs. Nu, man tas tiešām kaut kur sirdī ir, jo šī Prēļu pils pēdējā ir būvēta 1870. Gados. Un tad, kad es paskatos fotogrāfijās, kāda viņa izskatījās, tur, teiksim, 1920. Gadā smuka balta, tur ar parkā, ar kanāliem, ar ornamentiem, ar visu tiltu, teiksim, šeis margās un visu, nu, tad ar laivām izbraucam šie kanāli, un tas tā, nu, nu, liek aizdomāties par šito kultūru vēsturisko mantojumu, kas mums ir. Latgales neogotikas pērle pārcietusi gan ugunsgrēku 79. Gadā, gan padomju varas vienaldzīgo attieksmi. Arī nomnieks, kas tur saimniekoja salīdzinoši nesen, 5 gadu laikā neko neizdarīja pils atjaunošanas labā. Tagad barona von Borha dzimtas īpašums atkal pieder Prēļu pašvaldībai un atliek vien novēlēt tai izdošanos vērienīgajos atjaunošanas darbos. Ņemot kredītu, tiks uzsākta gan pamatu stiprināšana, sienu savilkšana un jumta uzlikšana, lai viņa tālāk neiet bojā. Nu, un tad attiecīgi meklēt vai no Eiropas finansējumu vai varbūt kaut kādas citas programmas pārrobežu, teiksim, kur ir iespēja. Nu, lai varētu pilnībā atjaunot. Tur ir nepieciešami aptuveni 2,5-3 miljoni eiro. Pirms 2 gadiem esam, nu, būtībā bija iniciators uzsākuši, esam dīķu tīrīšanas un slūžu atjaunošanas, un tur tagad jaukas peldvietas ir ierīkotas BMX trasa pirmā Latgalē, Pludmales volejbola laukumi. Pamazām esam sākuši sakopt arī dīķus, kas. Jo Prēļu parks ir 42 hektāri liels, un tas ir otrs lielākais tāda veida parks Latvijā. Alūksnē varbūt ir līdzīgs. Un tur ir aptuveni 13 hektāri ūdens virsma, tātad kanāli, kas ir rakti vēl 19. Gadsimta beigās. Un viņi šobrīd ir jātīra lielākā daļa, arī tur mums ir izstrādāts projekts pārrobežu ietvaros. Tā ka tiešām man tas ir tāds sirds jautājums, un es ceru, ka nu, mēs tomēr atjaunosim to. Raidījums deputāts Tūplānā šovakar iepazīstas ar latgaliešu dvēseli, kuras aicinājums ir dzīvot dzimtajā Latgalē un veltīt savam novadam ne tikai labus vārdus, bet arī pavisam konkrētus darbus. Aldis Adamovičs, būdams gan Prēļu pamatskolas direktors, gan domas priekšsēdētājs, savai pilsētāji līdzējas kļūt skaistākai un sakoptākai, nebīstoties arī no ambicioziem projektiem.
Būdams pēc izglītības geogrāfs, viņš savā sirdī aizvien saglabājas ceļošanas vilkmi. Šobrīd mēs, teiksim, riteņbraukšanas šie ceļojumi vai kā jau pieminēju, tad laivu braucieni, vēl kaut kas, nu, mēs praktiski braucam tas pulciņš, tas vai nu geogrāfu vai pietuvināto cilvēku pulciņš jau nu, izveidojas kaut kādi 25 gadi. Un viņš ir mazāks, lielāks kā no kuro reizi, bet nu, mēs īpaši nemainam kolektīvu. Aldis parēķinājis, ka pagājušā gada brauciens ar velosipēdiem gar Atlantijas okeāna piekrasti pa veloceliņu numuru 1 Eiropā, viņam bijis pēc skaita 14. Es pirmo reizi redzēju tik milzīgas cilvēku masas uz veloceliņiem. Ja, kad kustības notiek divos virzienos un tur brīžiem pat jāapstājas, lai palaistu garām viens otru un ar bērniem un dažādu valstu. Un, nu, protams, arī okeāns, ja, iespējams, tad arī lielākās kāpas, augstākās Eiropā, ko mēs iespaidīgi paskatījāmies. Nu, mēs, teiksim, šādos ceļojumos nobraucam aptuveni no 400 līdz 800 km. Nu, atkarībā no... Nu, tas ir 10-12 dienās. Nu, dienā tie ir vidēji kaut kādi nu, 50 līdz 70 km aptuveni. Un braucam ar somām, dzīvojam teltīs, kempingos. Katrs ceļojums ir ar kaut ko īpašs un atmiņā paliekošs. Piemēram, braucot uz Krimu, velodraugu kompānijas busiņu ar piekabi nelaida pāri robežai. Tā nu nācās domāt citu iespēju. Mēs tajā brīdī nezinājām, ko darīt, iebraucām Moldovā atpakaļ un nolēmām turpat 300 km bija Bulgārija. Un bez jebkādas gatavošanās, bez nekā mēs nobraucām no Rumānijas līdz Turcijas robežai šo visu Bulgārijas posmu. Nu, vienkārši kolosāls brauciens bija gar Melno jūru. Tikai tur bija tas, ka mums tajā braucienā katru dienu plīs apmēram 8-10 riepas. Dzelkšņi bija tādi, un tiklīdz uzbraucas kaut kāda mazāka celiņa, tā riepas bija puša, un tad mēs tur ielāps uz ielāpa. Bet no Bulgārijas šis brauciens bija ļoti foršs. Un izbaudījām gan kalnus, gan līdzenumus. Lai gan pabūts ir gan Eiropas, gan Krievijas plašumos, Aldi Adamoviču vilktin velk atpakaļ uz Latviju, un it īpaši uz Latgali. Tamdēļ nebija nekāds pārsteigums uzzinot, ka viņš stāvējis klāt pie Latgales pārstāvniecības dibināšanas šūpuļa Vecrīgā, Jēkaba kazermās. Ņemšu stoļi ciermu zirgu, jo šo mēļas apsavārti. Ņemšu stoļi ciermu zirgu, jo šo mēļas apsavārti.
Čau. Čau. Iepazīstināšu. Čau, čau, čau. Čau. Tā ir administrācijas vadītāja Iveta Latgales plānošanas reģiona. Apspriestais pēdējo nedēļu laikā. Nu, to nezinu. Mēs taisamies, laikam, uz heraldikas komisiju oficiāli mēģināt stiprināt, lai būtu. Kas šī pa vietu Latgales pārstāvniecība un reizē arī plānošanas reģiona Latgales birojas šobrīd Rīgā? Un darbojas no pagājušā gada jūnija, kad ministrs arī naudiņš šitien atvēri. Un būtībā tā ir vieta, kur pulcēties, nu, nezinu, Latgales uzņēmējiem, turisma centru pārstāvjiem, pašvaldību vadītājiem, te notiek sapulces tikšanās, notiek dažādi reklāmas pasākumi, teiksim, arī mūsu ticita izstāde savus galamērķus un maršrutus un produkciju uzņēmēju vadu. Visa. Kāda ir tava loma visā šajā? Mana loma? Iveta, kāda mana loma? Aldis ir bijušais Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes priekšsēdētājs. Un tad, kad tika ievēlēts Saeimā, tad šobrīd viņš, protams, arī tika par dedzīgu no dedzīgākais to reģiona intereses. Mēs kopā sadarbojamies un tiek aicināti dažādi ministri. Un... Es domāju, ka es te pārāk bieži jums uz nerviem krītu. Nu, redz. Rekur dažādi izstrādājumi, redziet. Ogas. Šito darbu mums izdevās kopīgiem spēkiem ar daudzām pašvaldībām izveidot fotoalbumu pa Latgali 500 lapuses. Viņš gan ir ierobežotā skaitā. Jā, tas ir tāds ejošs materiāls, ko mēs tad ne pa vienu citu lielu novadu, it kā ir pa pilsētām atsevišķi, it kā ir pa novadiem un vēl, bet šāds te. Jā. Jā. Nu šeit arī ir viens, tikai tas ir no augšas, un tas ir tāds mazāks. O, re, kur Preļu pilies jums gribēju parādīt. Tas ir no augšas, tie ir staļi. Un tā ir pils pati, kas gaida. Nu, redz, cik labi sanāca. Es nemaz nezināju. Kur tas ir? Tas arī ir Preļu stadions. Un Estrāda. Baznīca katoļu, ar Preļu naukšas. Šovakar esam daudz redzējuši un daudz jauno uzzinājuši par uzņēmīgu un izdarīgu vīru no Preļiem. Taču uz manu jautājumu, no kurienes dzimst patriotisms, viņš rēģē emocionāli. Nu, apceļojot šīs daudzās zemes, ir sevišķi varbūt šobrīd, teiksim, arī kaimiņu valstis, kur esmu daudz bijis. Nu, man liekas mīļa tā Latvija un zaļa un skaista zeme un... Nu, ir tajos latgaliešos kaut kas īpašs. Ar savu silto sirdi viņi gatavi par visiem parūpēties, emocionāli reaģē, kad pajautā, kur rodas patriotisms. Ir jauki, ka mēs esam tik atšķirīgi un katrs ar savu odziņu. Šī vakara tūplānā bija Aldis Adamovičs no Preļiem. Atā!